Raidījums sāksim ar hokeja maču. Nu, ne gluži kā jūs to iedomājaties, bet ar birokrātijas hokeja maču. Stāsts būs par Talsiem. Tur hokejs ir cieņā, piemēram, nu pat Talsu hokeja kluba dibinātājs un vadītājs Imants Ziediņš saņēma balvu par mūža ieguldījumu Latvijas sportā. Domāju, ka tikai viņš var saskaitīt, cik daudz hokejisti ir izslidojuši cauri viņa hokeja hallei. Bet īsti neviens nevar saskaitīt, cik gadus talsinieki sapņo par jaunu hokeja hali un peldbeseinu. Bet ledus ir sakustējies. Iedzīvotāji devās uz domes sēdi, kurā deputāti lēma par divām potenciālajām multifunkcionālās halas atrašanās vietām. Dažas dienas pirms Talsu novada domes sēdes, kurā bija jāpieņem savā ziņā izšķirošs jautājums, internetā parādījās video, kā multifunkcionālā halle varētu izskatīties. Tā ir studentu veidotas celtnes ieceres pirmā vizualizācija. Lai paustu savu atbalstu talsinieku sapnim, ceturtdien uz domes sēdi devās vairāki desmiti hokeja cienītāji un zālē pat bija nepieciešamas papildus krēslu rindas. Ļoti aktuāls jautājums, gan pašiem, gan nākušajai paudzē. Protams, mēs nācām un cerējām uz pozitīvu lēmumu, uz kaut kādu pozitīvu iznākumu. Protams, mēs visi zinām, ka tas nav vienkārši. Laikā, kad iedzīvotāju skaits sarūk visā Latvijā, vai pilsētai būs pa spēkam apdzīvot un uzturēt novadā līdz šim iespaidīgāko projektu? Šāds jautājums izskanēja arī domas sēdē, un to saprot gan deputāti, gan halles atbalstītāji. Taču darba grupa, kas strādā pie projekta, uzskata, ka tieši multifunkcionālā halla ļautu atrast jaunu nišu, būt līderim Baltijā un tieši tā piesaistīt cilvēku Talsiem. Mēs darba grupā esam runājuši par to, ka mēs gribam multifunkcionālu, piemēram, šo baseinu, lai viņš būtu piemērojams cilvēkam ar īpašām vaidzībām, vai mēs viņu varētu izmantot paralimpiskam sportam un tāpat arī hokejā. Un tāpat arī jābūt riņķi ir šīs spā zonas, kas ir spēlnošākais, vai relaksācijas atpūtas vietas, masāžas, fizioterapeiti pieejami. Ja? Un tas ir kā komplekss risinājums. Un ja mēs to iedzīvinām, tad viņš arī nes tos augus. Ja? Esošā hokeja hale Talsos vairs tehniski un funkcionāli neatbilst mūsdienu prasībām. Abas šobrīd izvēlētās potenciālās jaunās vietas ir salīdzinoši tuvu esošajai hallē. Viens variants, ka tā varētu būt vecā tirgus vieta pie Dzirnokalna, bet otrs variants ir šobrīd esošajā tukšajā pļavā Ezera ielā. Šīs bija vislabāk piemērotākās vietas, kas piederēja gan tāpēc, ka piedara pašvaldībē, un tāpēc arī, ka viņas atbilst pēc platības, kurā varētu ietilpt šī būve, kas apmēram ir ap 7000 kvadrātmetri. Halles idejas atbalstītāju bažas šoreiz izrādījās veltas. Deputāti vienojās par metu konkursa priekšlikumu izstrādi abām potenciālajām multifunkcionālā kompleksa atrašanās vietām. Viens no deputātiem balsojumā nepiedalījās iespējamā interešu konflikta dēļ, bet viena no deputātiem balsoja pret, uzskatot, ka paredzētais projekts Talsiem ir pārāk iespaidīgs un dārgs, un tā nebūšot burvju nūjiņa, kas novedam uzlabos uzņēmēju darbību un atgriezīs cilvēkus. Pozitīvajam balsojumam sekoja zāles aplausi. Gribu tikai atgādināt, ka pašvaldības sūtība un pienākums ir domāt par saviem iedzīvotājiem. Šis objekts ir tam pamatots pierādījums. Un, kā jau šodien sapratām, vienīgais finanšu avots mums ir privāta publiskā partnerība, tad es aicinu visus uzņēmējus, kas šeit ir iesaistījušies, uzrunāt iespējamos investors jau tagad sāk meklēt, jo tādā veidā šo procesu tikai pātrinot. Domas sēdē izskanēja, ka jaunā multifunkcionālā halle varētu būt gatava pēc 6-7 gadiem, taču uzņēmējs un darba grupas pārstāvis Kaspars Eihe uzskata, ka tas ir maksimālais skaitlis, un ja entuziastiski tikšot strādāts pie investoru piesaistes, halle varētu tapt ātrāk. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvics, Talsu televīzija.